Ko jūs darat ar parastām lietām neparastu? Šinī laikā, kad nedrīkst neko darīt. Es pārsvarā normāli sēžu pie mašīnas stūras un braucu. Bet var arī stumt, var arī vilkt. Ko? Esam stāvvietā, lai mašīnu stumtu. Tāpēc gaidu no jums video ar dažādām vienkāršām lietām, kuras jūs darat neparasti. Pievienosim visu šo sižetu pie BMX trases, apvienosim rezultātus un uzvarētājs dabūs balvas no Lucky 13. Cepurīti un džemperi. Cīnamies, ņemamies, balsojam. Tā, lai sāktu stumt mašīnu, ir mazliet jāiesildās. Neaizmirstam to, ka pāris pietu pieni nepamaisīs. Iesildīsim potītes, kaklu. Ja neesat sagatavojies, lūdzu nedariet. Dariet tādas lietas, kuras jūs netraumē. Un neaizmirstīsim par ko? Par likumu 2+2. Ha-ha! Nu ko, aiziet? Apaka, jā, lai viņi traukt. Es tu tāpat. Ui, ui, ui. Sanāks to, pagaidi. Tātad ko? Neaizmirstam par stūrēšanu. Secinam, ja nav vadītāja pie stūras, mašīnu stumt nevar, jo mašīna aiziet grāvī. Tik vienkāršas lietas, bet pieaugušam cilvēkam šeit tad der atcerēties. Tātad sūtam video, jo trakāk, jo dullāk, jo labāk. Mazliet piekus, lai veicās!